Labi, es domāju, mēs varam sākt. Sveicu visus semināru atvērtā inovācija jauns skatījums uz sadarbību uzņēmējdarbībā. Iveta moderēs un pārņems vadību. Turpinājumā pēc Ivetas būs arī pieredzes stāsts no Sigvarda Krongorna, kas ir veselības tehnoloģiju jaunuzņēmuma Kāstspring līdzdibinātājs. Un tad turpinājumā būs jautājumi un atbildšu sesija. Tā kā Ivetas vārdu dod tev. Jā, paldies, labdien! Labdien, godātie dalībnieki, un sirsnīgi pateicos arī Latvijas investīcija attīstības aģentūrai par šo iespēju pastāstīt uzņēmējiem un interesentiem, kas tad ir atvērtā inovācija. Un tad sāksim, mēs šodien darbosimies kopumā pusotru stundu. Es tā ceru, ka produktīvi nedaudz ieskicēšu, kas tad ir atvērtās inovācijas būtība. Pastāstīšu arī par atvērtās inovācijas prasmēm, rīcību un partneriem, ko tad mēs varam darīt, ar ko mēs varam sadarboties. Ieskicēšu arī tādu svarīgu momentu atvērtās inovācijas kontekstā, kas ir mums visiem ļoti labi zināms, bet varbūt mēs šo nosaukumu crowdsourcing pūs kā radošuma un ideja avots ikdienā tik aktīvi neizmantojam kā citur pasaulē. Un kā jau minēja mūsu kolēģi no LIJĀ, mums būs arī divi pieredzes stāsti. Es nedaudz ieskicēšu savu pieredzes stāstu ar jaunu produktu Wild Candy attīstību, lai pastāstītu, kā tad mēs pūli, ko tad mēs darījām, kā mēs sadarbojāmies ar pūli. Un arī Sigvards Krongorns no Kāstspring pastāstīs būtībā atvērto inovāciju rīcībā, jo, kā parasti saka Sigvards, visu laiku jau tas tiek darīts, tikai varbūt mēs neapzinamies, ka šīs rīcības ir ar nosaukumu, jeb šī lielā jumta nosaukuma atvērtā inovācija. Un tad arī padalīšos, un es ceru, ka jums būs interesanti aizpildīt arī tādu diezgan kompaktu atvērtās inovācijas pašvērtējumu, lai varētu ieraudzīt tā saucamās aktīvās rīcības, kuras tad jūs pielietojat, vai iespējams varētu pielietot savā uzņēmumā un savā komandā. Un tad mēs darbosimies ar atbildēm un jautājumiem. Par sevi nedaudz tā dzīves bio. Pašlaik es esmu vēl līdz pat jūnijam pēc doktorantūras pētniece un uzņēmumā bija Organika 5. Tas ir neliels privāts uzņēmums, kuru esmu dibinājusi. Un tēma, jeb fokus ir ap inovācijām, atvērto inovāciju, biznesa inkubāciju un arī pētniecību. Darbojos arī kā uzņēmējdarbības lektore, projekta vadības lektore, vairākās Latvijas augstskolās un starptautiski. Esmu arī starptautisko projektu rakstītāju, vadītāju ieviesēju un arī kopš 2019. Gada, būtībā balstoties uz atvērtās inovācijas principu, Latvijā esmu inicējusi tādu izglītības iniciatīvu gados vecākiem iedzīvotājiem senioru universitāte, un viss, kas notiek starptautiski, kur ir nepieciešams sadarboties, man arī patīk, un es vienmēr saku, ka mans moto ir pārvērt idejas darbībā. Nedaudz ieskicēšu, kāpēc šodien notiek šis pasākums, jeb seminārs atvērtais kopš 20. Gada janvāra, pētu tēmu atvērtā inovācija. Atvērtā inovācija kā sadarbība, kopradīšana, zināšana pārnese un arī zināšana iegūšana tieši biznesa inkubācijas uzņēmē darbības atbalsta kontekstā, lai varētu būtībā Latvijā uzlabot, dažādot, paplašināt arī inovāciju atbalsta sistēmu, akcentējot tieši šo te sadarbības un kopradīšanas svarīgumu uzņēmē darbības vidē. Un sākotnēji mana pētniecība aizsākās doktorantūras laikā, kad es arī 7 gadus darbojos praktiski kā biznesa inkubātora vadītāja, un pētniecības fokus bija par to, kā tad inkubātori, jeb uzņēmē darbības atbalsta vienības, var palīdzēt inkubātoru dalībniekiem, iemītniekiem, inkubējumiem, sasniegt savu darbību, sasniegt rezultātus labāk, pateicoties inkubātoru dažādiem pakalpojumiem. Un toreiz pētījumā Latvijas augstskola inkubātoros atklājās tās būtiskas moments, ka piedāvājums ir gana liels, ko mēs varam izmantot Latvijā, lai sāktu uzņēmēt darbību. Taču nevienmēr jaunie un topošie uzņēmēji inkubātoru dalībnieki
varbūt ir motivēti un nevienmēr varbūt ir ļoti, ļoti atvērti šai sadarbībai un šo labumu izmantošanai. Šī tēma man šķita interesanta, un tad es sāku šo tēmu turpināt arī pēc doktorantūras posmā, tieši akcentējot jau atvērto inovāciju, nedaudz plašākā kontekstā atvērtā inovācija, kā spēja sadarboties, kopradīt, iegūt zināšanas, dalīties ar zināšanām, uzņēmē darbības attīstībā. Tas ir par projektu un par to, kāpēc šodien mēs šeit darbojamies. Parasti vienmēr ir jautājums, kas tad ir atvērtā inovācija? Un ļoti vienkārši šodien es vēlētos, lai jūs ņemat līdzi tādu pamata atziņu, ka atvērtā inovācija ir par spēju sadarboties, kopā radīt un par gudru rīcību izmantošanu, ja gadījumā mums nav savu zināšanu, kā tad mēs šīs zināšanas pieredzi, idejas varam iegūt gan no ārpuses, gan no saviem komandas biedriem. Un kādreiz, un ļoti bieži, darbojoties arī ar nodarbībām praktiskām inovāciju jomā, es akcentēju, ka inovācijas ir dažādas, mums ir daudz dažādu atslēgas vārdu, produktu, inovāciju, procesu, mārketinga, organizatoriskā, bet vienmēr jāatcerās, ka mēs kaut ko varam mainīt, uzlabot, būtiski radīt jauninājumus tā saucamajā klasikas līmenī. Produkts, process, marketings, organizatoriski. Nākamajā slaidā es arī ieskicēšu dažus piemērus. Tad noteikti inovāciju jomā mums ir jāatcerās par tempu, par progresu, par to, cik ātri notiek šie jauninājumi, uzlabojumi vai izmaiņas. Un tad mēs parasti runājam par kaut ko radikālu, līdz šim nebijuši strauju lēcienu, vai mēs minam tādu vārdu inkrementālā, ja pakāpeniskā inovācija. Tas ir par ātrumu, par tempu. Un atvērtā inovācija jau ir šajā bumbiņā. Šis ir par vērtību, par tā saucamo skatījumu uz tā saucamo... Es plenojos par skatījumu uz to, kā mēs veicam, kā mēs darām inovāciju. Un mums atvērtā inovācija ir pēc būtības tādas, kā es vienmēr saku, kā brilles, vērtības brilles. Tad, kad tajā brīdī es uzvelku atvērtās inovācijas vērtību, tā saucamo palielinājumu, tas nozīmē, ka es lūkojos pēc spējas sadarboties un pēc spējas iegūt šīs te ārējās zināšanas. Vēl mēs varam skatīties uz inovācijas procesu no sociālās vērtības prizmas, ko tad mēs varam darīt labāk, lai risinātu sociālās problēmas. Un šeit arī daudz sociālie uzņēmēji darbojās. Mūsdienās ļoti populāra tendence ir ekoinovācijas par vides un ilgtspēju. Taupošā inovācija varbūt nav tik ļoti populāra Latvijā, bet kā mēs varam maksimāli samazinot izmaksas, piedāvāt to pašu saviem klientiem. Un arī ļoti specifisks inovācija veids, tā saucamā dzimtā balstītā inovācija. Angļu valodā jūs redzat iekavinās ierakstīts gendered, tas nozīmē, ka mēs skatāmies uz produktiem un pakalpojumiem no sociālo lomu viedokļa. Atvērtā inovācija ir mūsu šīs dienas tēma, un tad mēs ķeramies klāt un nedaudz apskatīsim. Šī ir tā saucamā klasika, kā es jau minēju. Ja? Mēs ļoti bieži vien aizmirstam, ka pie procesa inovācijas ir šī tehnoloģiskā inovācija, un, piemēram, skārienu viltīgā tehnoloģija ir būtībā kastītē iekrīt ar bāru procesu, ko 2013. Gada mārketings, kā mēs virzam, veidojam cenu politiku, izplatām savus pakalpojumus un preces. Arī visiem zināms piemērs ir zemo cenu avio līnijas, ja, jauni produkti, pateicoties šim te attālinātajam laikmetam mūsdienās, ļoti strauji sāk attīstīties visas platformas, kas piedāvā šo te sadarbību attālināti. Šodien mēs esam Zoomam, bet jūs šeit redzat vienu citu platformu, ko izmanto augstskolas Microsoft Teams, un nepārtraukti šie divi produkti savā starpā kaut ko uzlabo, inovē un konkurē. Un organizatoriskās inovācijas, kā mēs
savā uzņēmumā varam organizēt darbu efektīvāk, labāk, iespējams arī taupot resursus. Un šis ir tikai tāds piemērs mums ieskicēt, kas tad ir radikāls. Jā, 5G tehnoloģija uzskata par radikālo inovāciju, jo interneta ātrums ir daudz ātrāks nekā 4G tehnoloģijai un arī tuvojās jau nākamais šis te progresīva tempa līmenis 6G. Un pakāpenisks ir šie te nelielie uzlabojumi produktā, un mēs ejam tā pa tādu kā trepīti. Atvērtā inovācija no teorijas skatu punkta radās 2006. gadā. 2010. gadā tā kļūst par teoriju, un šis cilvēks, ko jūs redzat slaidā, Henrijs Viljāns Čestbrū, esot gan biznesa konsultants, gan arī mācības spēks, novēroja, strādājot ar informāciju komunikāciju tehnoloģiju uzņēmumiem, ka tie uzņēmumi, kuri sadarbojās savā starpā, kuri mēģina piesaistīt ārējās zināšanas no sabiedrības, no konkurentiem, no pētniekiem, ka kaut kādā veidā šie uzņēmumi ir veiksmīgāk un ātrāk, pateicoties šai zināšanu pārnesei no organizācijas, no uzņēmuma un zināšanu pārnesei no ārpuses uz uzņēmumu, kaut kādā veidā šie uzņēmumi efektīvāk strādā, ātrāk ievieš produktus tirgū un iespējams arī līdz ar to nopelna. Un šī te bildīte, ļoti sarežģītā bildīte, ir klasiskā atvērtās inovācijas bilde no teorijas skatu punkta. Ja mēs meklēsim kaut ko interneta vidē, tā būs bilde, kura izlūdz pirmā. Ja? Un šeit mēs varam ļoti vienkārši saskatīt, ka slēgtajā inovācijā mums ir daudz, daudz, daudz ideju, kuras kā bumbiņas dauzās gar mūsu uzņēmumu sienām. Un mēs paši ar savām idejām darbojamies un mēģinām paši tikt uz tirgu. Un mēs redzam, ka tikai dažas bumbiņas var būt caur šīs pilnvītes šaurāko maliņu dodas tālāk uz tirgu. Atvērtā inovācija ir līdzīgi, mums ir daudz idejas, bet mēs mēģinām šīs te idejas uzlabot, mēs mēģinām būt jaunu skatījumu uz mūsu idejām, pateicoties ārējām tehnoloģijām, pateicoties arī citiem spēlētājiem industrijā, un tad iespējams mēs tiekam par šo piltuvīti nedaudz ātrāk uz tirgu, lai inovētu. Šis ir no teorijas skatu punkta. Jā, man ļoti tāda būtiska lieta. Teorija kļūst par teoriju tikai tad, kad šo teoriju praksē vairākas reizes pierāda vienu un tā pati rīcība. Un Henrijs Viljams Čestbrū ir slavens ne tikai kā atvērtās inovācijas tēvs, bet arī kā slēgtās inovācijas tēvs. Tātad slēgtā inovācija ir visu zināšanu, radīšana, apspriešana, kā mēs sakam, aiz slēgtām sienām, mēs apzināmies, ka mums viss ir un mums nevienu ārpuses nevajag. Taču mūsdienās mēs esam globāli, mēs esam startautiski un mēs esam iespējams atvērti un mēs sākam ar vien vairāk saprast, ka nevienmēr mums uzņēmumu iekšpusē pietiek zināšanu, pietiek pieredzes un arī pēc būtības kontaktu. Ja? Un tad šis te teorijas skata punkts. Kas tas ir, kā vienmēr saka? Kas tad ir atvērtā inovācija? Es vienmēr saku, tā ir kopradīšana, no angļu vārdu co-creation, tā ir sadarbība, un tā ir zināšana apmaiņa, zināšana iegūšana. Un šeit vēlreiz akcentējot tādu svarīgāko. Tajā brīdī, kad mēs esam uzņēmēji un mēs darbojamies uzņēmuma darbībā, mūsu resursi būtībā ir četru veidu. Mēs operējam, mēs darbojamies ar cilvēku resursiem, jeb mūsdienās to sauc par talantiem. Ja? Mums ir finansējums, ir finanses, mums ir infrastruktūra un šie te taustāmie materiālie resursi, kā izeivielas, telpas, iekārtas, ierīces. Un mums ir ļoti svarīgs resurss, intelektuālais resurss, jeb zināšanas, pieredze, kontakti un arī mūsu reģistrētie patenti un reģistrētās preču zīmes. Tad lūk atvērtā inovācija Henrija Viljama Čestbrū kontekstā bija tieši par šo te intelektuālo resursu piesaisti un
dalīšanos ar zināšanām, ja gadījumā mēs viņus paši neizmantojam. Dalīšanās gan daloties bez maksas, gan arī dalīšanās iegūstot pretī kādus finanšu labumus. Un atvērtajā inovācijā ir divas pamata plūsmas. No ārpuses uz iekšpusi vērstā man iespējams nav zināšanu, tāpēc es lūkojos pēc zināšanām, pieredzes un idejām ārpus sava uzņēmuma. Otra plūsma ir no iekšpuses uz ārpusi vērstā, jeb angļu valodā mēs to saucam par inside out. Un tas nozīmē, ka mēs kaut ko radām savā komandā, savā uzņēmumā. Mēs saprotam, ka mēs to nespēsim kaut kādu iemeslu dēļ komercializēt vai nest uz tirgu. Un tāpēc mēs izejam iespējams uz risku un mēs savas zināšanas vai nu atdodam vai pārdodam vai piedāvājam citiem sadarbības partneriem, lai kopā radītu un nestu šīs zināšanas uz tirgu. Un tad ir šīs te abu plūsmu apvienojums, ir tā saucamā dubultā zināšana plūsma. Mūsdienās īpaši uzņēmēja darbībā mazie uzņēmumi, mikro uzņēmumi un vidējie uzņēmumi ļoti aktīvi darbojās ar plūsmu, kas ir no ārpuses uz iekšpusi vērstā. Kāpēc? Tāpēc, ka zināšanas cilvēku resursus ir ierobežots, un mēs saprotam, ka iespējams tur ārpusē ir efektīvāk paņemt šīs zināšanas, nopirkt zināšanas vai sadarbības rezultātā zināšanas iegūt un tad doties tālāk uz tirgu. Ja? Tas ir tāds princips. Lai nedaudz mums jau dzīvāks viss kļūst, ja mums šodien ir arī pieredzes stāsti. Šis ir tāds nedaudz pieredzes stāsts no manas pieredzes 2017-18. Gads. Arī uzņēmumā tika radīts jauns produkts ar nosaukumu želē veida kompaktes ar augstumā žēlētiem augļiem un ogām. Un sadarbība bija starp Latvijas un Igaunijas uzņēmumiem. Mēs bijām divi uzņēmumi. Tātad redzat, mēs jau ieviesām šo te atvērtās inovācijas principu, ka mēs neradām vieni paši, mēs radām tandēmā, jeb sadarbībā. Un šo jaunu produktu attīstību atbalsta Igaunijas Latvijas pārrobežu sadarbības programma. Mēs sadarbojāmies ar ārējiem pētniekiem, ar ārēju piesaistītu pētniecību, konkrēti ar Latvijas lauksaimniecības universitātes inovāciju tehnoloģiju pārnesu centru. Un, kas ir varbūt ļoti interesants arī pirmo reizi, toreiz manā pieredzē tā pa īstam, es izjūtu, ko nozīmē pūļa spēks, sadarbība ar sabiedrību, ar pūli, ar cilvēkiem, kurus nepazīstam, bet kurus mēs uzrunājam ar sociālo tīklu spēku un aicinām piedalīties preču zīmes radīšanā. Un šeit ir arī stāsta jēga. Mēs bijām divas komandas, divi uzņēmumi. Trīs cilvēki Igaunijas pusē, trīs cilvēki Latvijas pusē un ilgi sēdējām ar radošās domāšanas metodēm, domājām dažne dažādas preču zīmes. Mums bija doma par eco candy, par organic candy, mums bija dažādas domas, bet mēs kopā bijām sešas galvas. Un tad Latvijas komandā mana kolēģe Latvijā, zināms eksperti tieši radošuma jomā, Elīna Miķelsone, viņa ierocināja pamēģināt šo te nosaukumu iegūt no pūļa. Un sociālajos tīklos tika palaista kampaņa par nosaukumu Radi preču zīmi un iegūsti 50 eiro dāvanu. Un tā arī notika, mēs saņēmām ļoti, ļoti daudz un interesantas preču zīmes nosaukumus, bet viens mums iekrita īpaši, tā kā saka sirdī, bacīs, tas ir preču zīmes nosaukums Wild Candy. Un šeit es vēlos vērst uzmanību, ka Wild Candy tieši vārdiski, Wild Candy, nevis kā jūs redzat šeit grafiski, kociņš, kaut kāda odziņa sarkana, ja? Bet tieši šīs te divu vārdu salikums. Šo preču zīmi mēs arī reģistrējām kā startautisko preču zīmi uz 10 gadiem
samaksājot 850 eiro, toreiz uz preču grupu 30 saldumi. Un šeit, parādot šo piemēru, es vēlos vēlreiz uzsvērt, ka mūsu galvās, mūsu sapratnē nebija tādas preču zīmes Wild Candy. Mēs izmantojām radošās domāšanas metodas, mēs visu kaut ko ģenerējām, bet mēs bijām sešas galvas, kas kaut ko domā. Un tad mēs sapratām, ka atvērtajā inovācijā ir spēks, un mēs lūdzām šo te pūļa palīdzību, pūļa atbalstu, un meitenēs, starp citu no Latvijas, kura šo preču zīmi arī ierosināja, mēs arī pasniedzām šo balvu, un vēlāk jau diskusiju sadaļā, tad, kad arī kolēģis Sigvars pastāstīs, kā viņam iet ar atvērtās inovācijas pielietošanu dzīvē, es arī padalīšos ar šo te praktisko pusi, ja jūs kādreiz izdomāsiet ar pūļa spēku iegūt zināšanas, tad noteikti atceraties arī par šī tele intelektuālā īpašuma aizsardzību un varbūt, ja kāds no pūļa, kas ir identificējams jā, ar cilvēks, tad ir ieteicams iedot parakstīt arī šo apliecinājumu, ka šis preču zīmes radītājs vai idejas autors nodot to bez atlīdzības vai par atlīdzību, piemēram, 50 eiro jūsu rīcībā un nepretendēs uz komercializācijas augļiem. Ja? Šis ir tāds būtisks, ko mēs arī pēc tam iemācījāmies un sapratām arī šajā projektā. Ja? Pūļu loma atvērtajā inovācijā. Pūlis kā radošuma zināšanu un ideju avots, jeb crowdsourcing, ir būtisks. Šis piemērs iepriekšējais ar Wild Candy arī varbūt tā ieskicē, jeb ilustrē šo te svarīgumu. Atceramies, ka vienmēr vadamies pēc principa, jā, mēs varam saņemt daudz un dažādas ierosinājumus, varbūt izvērtējot, ne visi būs derīgi, bet ļoti iespējams, ka izmantojot šo te crowdsourcing principu, kāda no idejām jeb ierosinājumiem būs zelta vērta. Atvērtā inovācija no teorijas viedokļa, tad, kad to palaida tautās 2010. Gadā Henrijs Viljams Česbrū, viņš nerunāja par finansējumu. Taču, kas notika? Mūsdienās arī mēs, skatoties uz atvērto inovāciju, lūkojamies uz arī šo te crowdfunding pusi, jeb finansējumu iegūšanu no pūļa. Kāpēc pūlis iesaistās? Šis ir ļoti svarīgs jautājums, un mūsu programmā šodien arī būs sadaļa par to, ka pūlis ir ļoti jaudīgs atvērtās inovācijas partneris, un mums ir svarīgi zināt, jeb izprast. Aiz šīs te pūļa iesaistas ir būtībā divas teorijas. Un vēlreiz atceramies teoriju. Teorija tikai tad, kad tā ir pārbaudīta praksē. Viena no teorijām ir sociālo tīklu teorija, kas nāk no 60. Gadiem, kas pamato to, ka mēs visi savā starpā kaut kādā veidā esam saistīti un mēs vēlamies līdzdarboties, iesaistīties, dalīties un būt noderīgi. Un otra teorija, kuru varētu arī piesaistīt pie pūļa tā saucamā crowdsourcing principa, ir šī te Strausa un Hova paudžu teorija, kas nāk no 92. Gada, kura saka, ka paudzēm ir dažādi komunikācijas un miedarbības paradumi, un mūsdienās šī te paudze, kas ir jau X, Y un nu jau Z paudze, kad dzimis no 2000. Gada, šīs ir paudzes, kurām ļoti patīk dalīties, iesaistīties, un kur to dara lielāko prieku. Atceramies, ka mūsu pūls ir dažāds arī no vecuma viedokļa, un ja kāds saka, es nekad nedalītos, es nekad neierosinātu preču zīmi par velti, tad var būt kādi Z paudzes pārstāvi teiktu, kāpēc gan ne, un viņi jutīsies gandarīti, ka viņi ir iesaistījušies un iespējams vēl pretī arī saņēmuši kādu balvu. Šeit ir ļoti daudz biezā slānī par to, kas tad ir atvērtās inovācijas prasmes, bet atceramies tādu svarīgu lietu, lai mēs darbotos atvērtās inovācijas kontekstā, kopradīšanā, sadarbībā, zināšanu pārnesē, mums ir jāvēlās un jāspēj sadarboties.
un no zinātniskās literatūras. Un šie ir arī jautājumi, kurus es jautāju, izstrādājot doktora promocijas darbu, biznesa inkubātoru komandām, un joprojām šie jautājumi ir spēkā. Kādas ir jūsu prasmes, kādas ir jūsu motivācija, kāpēc jūs gribat sadarboties? Es redzu, ka mums ir pacelta rociņa, tuliņ es pabeigšu šos te slaidiņus, Ieva, un tad es droši varēsiet pajautāt. Ja? Šeit ir svarīgi atcerēties, ka šī te atvērtība ir būtiska, un ja jūs skatāties uz šiem te ļoti, ļoti, ļoti daudziem apgalvojumiem, padomājiet, vai jums ir motivācija mācīties, ja? Vai jūs spējat veidot un izmantot sadarbības tīklus. Šie ir tādi jautājumi, kurus jūs varat uzdot vēlāk sev. Prezentācija būs pieejama, pavērtēt, cik tad īstenībā es esmu atvērts sadarboties. Šeit ir vēl uzskaitījums tā saucamajā trasmē, ja, par to, vai mēs esam proaktīvi, vai mēs meklējam jauninājumus, vai mēs uzmanīgi klausamies, ko sāka citi. Un ļoti svarīgi atvērtās inovācijas kontekstā ir šī te win-win, jeb iegūmas pret iegūmu stratēģija. Jo tajā brīdī, ka mēs tikai ejam uz izmantot principu, mēs ejam uz win-lose. Viens iegūst, otrs zaudē. Un tādā veidā mēs iespējams zaudējam savus sadarbības partnerus. Svarīga lieta atvērtās inovācijas kontekstā ir, lai man kā uzņēmējam ir motivācija ievākt šīs te jaunās attīstības idejas, izprast labāk klientu vajadzības un vēlmes, vai man ir motivācija uzlabot savus inovēšanas spējas, vai es vispār vēlos strādāt partnerībā, un kas notiek ar intelektuālo īpašumu, reģistrāciju un nostiprināšanu. Un pie stratēģijām šis ir kaut kas tāds, ko es parasti saku, ja mēs esam uzņēmēji, pieliekam varbūt kaut kur kādu infografiku pie sienas par to, ka, ja gadījumā mums ir problēmas, mēs nespējam atrisināt šīs te problēmas komandas ietvaros, uzņēmumu ietvaros, kas notiek ar ārējo ekspertu piesaisti, jo šad un tad eksperti ir gatavi interesanti problēmu risināšanā pieslēgties arī bez atlīdzības, bet eksperti, kuri ir ļoti augstas raudzes un dārgi eksperti, un arī manā pieredzē ir šādi gadījumi, ka eksperti paši pat ir pieteikušies šīs problēmas atrisināt, vai mēs izmantojam atkal šo te pūļa spēku, jeb crowdsourcing, ko mēs darām ar savu darbinieku, ar savas komandas iekšējām idejām, vai mēs tiešām uzklausam, pierakstam un tikai pēc tam analizējam, nevis uzreiz ar lielu lāpstu rokam, ja? Vai mēs testējam sākotnējā stāvoklī savus preces un pakalpojumus tā saucamajā beta klientu kopienā, jeb klienti zina, ka viņi testē, iespējams viņi iegūst produktu vai pakalpojumu bez maksas vai ļoti lielu atlaidi, un Sigvards arī jau visai drīz padalīsies ar savu pieredzi, ka viņiem ir gājis ar viņu produktu veidošanu un testēšanu. Vai mēs izmantojam publiski pieejamus datus un arī paši publiskojam savus datus, protams, kas nesatur komats noslēpumu, ja? Un ko tad mēs darām ar sadarbību ar zinātniekiem un izgudrotājiem. Un vēl ļoti, ļoti būtiski ir partneri. Kas tad ir mūsu partneri mūsu uzņēmējā darbības attīstības ceļā? Vai mēs uzklausām, vai mēs konsultējamies, vai mēs izmantojam zināšanas, kas ir mūsu darbiniekiem, mūsu klientiem, mūsu piegādātājiem, vai mēs lūkojam pēc sadarbības ar augstskolām un pētniecības iestādēm, ar citiem industriju uzņēmumiem, varbūt kopā radīt ar konkurentiem, ja, ar tehnoloģiju nodrošinātājiem, un bieži vien arī sociālajā lokā, kas mums ir ļoti tūs, ģimene, radi draugi paziņas, mēs arī varam gūt vērtīgus ieskats, vērtīgas idejas tālākai uzņēmējai darbības attīstībai. Un pie grūtībām ir tāds būtisks moments, ko es vēlētos minēt, ir bailes par to, ka mēs varam zaudēt kontroli. Tajā brīdī, ka mēs kaut ko radam, un ja gadījumā mēs dalīsimies, vai mēs piesaistīsim šī zināšanas, ka mēs varam šo kontroli zaudēt. Bažas arī par šo te intelektuālā īpašuma reģistrēšanu
un arī grūtības varbūt iesaistīt partnerus, kā tad uzrunāt, ko piedāvāt, ko nepiedāvāt. Šīs visas ir grūtības, kas varbūt attur būt tādiem ļoti atvērtiem sadarbībai, bet tās ir objektīvas. Un nedaudz jau tuvojoties noslēgumam, tad mēs noteikti varēsim attaisīt mikrofonus un uzklausīt arī jautājumus, jo par atvērtās inovācijas ieguvumiem noteikti atceramies par sadarbību ar pūli, ja crowdsourcing, un mūsdienās šis te laiks, ka mēs esam pieraduši attālināt sadarboties un izmantot šo te internetu spēku, ir ļoti, ļoti svarīgs, vai mēs kā uzņēmēji sadarbojamies ar pētniekiem un augstskolām, vai mēs kā uzņēmēji izmantojam biznesa inkubāciju un inkubātors kā atvērtās inovācijas partnerus, jo inkubātori ļauj mums piekļūt sadarbības tīkliem, zināšanām, mentoriem, biznesa koučiem, konsultantiem, vai mēs sadarbojamies ar vietējo kopienu sabiedrību, varbūt ideju problēmu apzināšanā, vai mēs sadarbojamies ar investoriem biznesa eņģeļiem, Sigvards pastāstīs, es ļoti ceru pastāstīs savu pieredzi par šo te sadarbību, kas notiek ar mentoringu un biznesa koučingu, jo bieži vien mēs varbūt neaizdomājamies, ka gan mūsu mentors, gan mūsu biznesa kouč vai kouč ir būtībā mūsu atvērtās inovācijas partneris, vai mēs piedalāmies tīkošanās pasākumos un mācībās, jo tīkošanās ir gan zināšanu uzņemšana, gan dalīšanās ar savu pieredzi, gan arī tā saucamā sajušana, ka mēs sajūtam citus, kā dara citi, kā domā citi. Un dalīt projektos, jeb iešana partnerībās, ir arī būtībā spēja sadarboties, un mēs arī šeit varam teikt, ka tas saistās ar atvērtās inovācijas principiem. Un noslēgumā, jau praktiski noslēgumā, es ilgi domāju, vai parādīt šajā seminārā tā saucamo sadarbības pusšu modeli, jeb triple, trīspusējās sadarbības modelis, quadruple, četrpusējās un penta. Penta piecu pušu. Un izlēmu, ka tomēr es parādīšu, atceramies, ka mums sadarbībai ir tā saucamās vairākas puses. Triple Helix ir sens sadarbības modelis, kur mums ir izglītības iestādes zinātnieki pētnieki, jeb akadēmija. Mums ir publiskā pārvalde, piemēram, Latvijas investīcija attīstības aģentūra, un mums ir biznes, šeit esam mēs. Tad ir paplašinājums, četrpušu sadarbība, kur bez zinātniekiem, pētniekiem, publiskā sektora un biznesa vides, mēs vēl arī varam sadarboties ar sabiedrību. Un šeit mums ir šīs te fenomens, ko sauc par radošumu ideju iegūšanu no pūļa. Un tad ir paplašinājums uz piecām pusēm. Paliek visas tās pašas puses, zinātnieki un pētnieki, mums paliek arī publiskais sektors, biznes, nevalstiskās organizācijas un indivīdi. Ja pie indivīdiem mēs arī varam skatīties uz mūsu komandas biedriem, uz būtībā arī mūsu klientiem kā indivīdiem un lūkoties par šīs te sadarbības. Un noslēgumā es vēlos jūs aicināt, pamēģināt, noskanēt šo QR kodiņu, vai arī es ielikšu saitīti mūsu čatā, kopējā saruna telpā, un aicināt jūs aizpildīt aptauju, iespējams pēc šīs semināra, bet aptaujā, kur ir āķis, tur ir uzrakstīts tā saucamais pats svaigākais, pats jaunākais, ko tad mēs varam darīt, un vai mēs izmantojam šīs rīcības sava uzņēmuma attīstībā. Šī ir aptauja, kas pašlāk joprojām ir aktuāla un aktīva, īpaši tiem, kuri sāk uzņēmēt darbību jaunajiem uzņēmējiem un arī inkubātoru komandām, bet ja jūs esat jau pieredzējis uzņēmējs vai jūsu komanda, tad arī mēģiniet interesi pēc aizpildīt, un jūs redzēsiet, cik dažādas rīcības mēs spējam izmantot īstenībā mūsdienās, lai mēs sadarbotos efektīvāk, labāk,
savu mērķu sasniegšanai. Es beidzu dalīties ar ekrānu un es noteikti tagad labprāt uzklausītu arī jūsu jautājumus. Ja? Mums bija jautājums, es redzēju, ka mums bija viena roka pacelta. Tas cilvēks, kas pacēla roku, var droši jautāt. Lūdzu. Tā. Vai tā, es tā ceru, vai te vispār kāds ir? Ā, es redzu, Ieva raksta, atvainojos, rociņa bija netīšām. Skaidrs, Ieva, sapratu. Labi, viss kārtībā, jā. Tā, paldies, tiešanīgs par paldies. Un es dodu vārdu Sigvardam. Sigvard, vai tu esi gatavs? Jā, droši. Jā, droši, jā. Un tā. Sigvard, tā kā mēs arī. Čau visiem. Strādā, jā, super. Tā. Tā, reku nošērosim skrīnu uzreiz skaisti. Tā, aiziesim atpakaļ uz pirmo slaidu. Tā teikt, citādāk mēs esam, kā saka. Tā, tūlīt aiziesim atpakaļ. Varbūt tā kā vajag, skaists viss, tā kā pienākās. Paldies, Ieva, par interesanto prezentāciju ļoti. Arī pats pats arī daudz ko iemācījos. Tā, tūlīt. Sekundīti. Tā, reku būs. Nu, lūk. Tā, visu skaisti redzam? Jā, mēs redzam. Tā, mēs tagad redzam. Droši. Un iet uz priekšu. Iet uz priekšu, viss kārtībā. Super. Nu, labdien visiem cienījumiem klausītājiem un skatītājiem. Mani sauc Sigvards. Esmu viens no K-Sprint līdzdibinātājiem. Kas ir K-Sprints? Šeit bildē jau varat iedomāties aptuveni, pastāstīšu arī sīkāk, un arī turpmākajās 20 līdz 30 minūtēm pastāstīšu mūsu pieredzi par atvērtajām inovācijām, jeb kā es to saucu no serijas pašsaprotamo lietu, ko jau no pirmās dienas darījām, nemaz nezinājām, kā to saucās. Nu, lūk, attiecīgi, tad jā, tad šīs prezentācijas saturs pa lielam būs manajā un mūsējā K-Sprint pieredze, kā mēs to esam radījuši, bet pirms sākšu, jā, kas es esmu es, tad esmu viens no K-Sprint līdzinātājiem, kā arī kopš pagājušā gada esmu jau galda pretējā pusē, proti arī investoru. Esmu viens no riska kapitāla fonda Verge HealthTech Fund, kas ir riska kapitāla investors, kas investē augstas pievienotās vērtības jaunuzņēmumu tehnoloģiju uzņēmumos, kas tieši specializējās medicīnas tehnoloģijas. Tādos kā K-Sprints. Jo tagad arī sanāk pēdējos mēnešus redzēt, kā ir no otras puses, no investoru puses, kad investē tādos projektos. Nu, lūk. Bet dažos vārdos par K-Sprint, tad tas ir, nu jau jāsaka, drīz būs 6 gadu vecs jaunuzņēmums, jeb nu jau uzņēmums, jaunuzņēmums vairs drīz vairs nevarēsim gaiši saukt. Un mēs esam līdz šim palīdzējuši vairāk kā 1,5 tūkstošiem cilvēku dažādu veidu traumu ārstēšanā. Esam pieejami Latvijā, Lielbritānijā un ASV, precīzāk Havaju salās. Esam joprojām 7 cilvēku komandu un visu šo 5,5 gadu laikā esam piesaistījuši gan privātās investīcijas 270 tūkstošu vērtību, gan arī publiskās investīcijas, ja finansējumi, kas ir granti dažādi un atbalsts no tiem pašiem Lijā, Eiropas un tā tālāk. Par ko varbūt arī sīkāk pastāstīšu vēlāk prezentācijas laikā. Nu, lūk, un šis, protams, ir skaistais K-Sprints. Un kas ir K-Sprints? Ūdens droši, elpojošs, viegls un individuāli izgatavots 3D ģips. Proti, ja kādam gadījies, diemžēl tā nelēma kādreiz kaut ko salaust, tad iedomājos to skaisto, balto, nērto ģipsi. Un it sevišķi, ja te ārē plus 25-30 grādu vasarā, tad... Nu, ir kā ir tā vasara, kā saka, uz zināmu laiku, kā saka, viss prieka, kā saka, ir atālušies. Tad lūk ar K-Sprint mūsdienās, neskatoties to, ka ir tā trauma, bieži vien arī ir iespējams tomēr, kā saka, gan mazgāties, gan, ja trauma atļauj arī peldēties, kurš vieglāk, elpojošāks un tā tālāk. Un tad tādu mēs esam radījuši un, jā, esam pielīdzējuši katru vasaru, mums ir tā teikt aktīvā sezona, kad cenšamies visus peldētājus un aktīvā dzīves prieka cilvēkiem palīdzēt un izglābt viņu vasaras priekus. Un cilvēkiem, jā, patīk. Mūsu lielākais marketings ir faktiski paši cilvēki sociālos tīklos. Paši liek skaistās bildītes no visādām pasaules malām un tik dalās savā pieredzē. Bet kā mēs līdz šeit nokļuvam un kā viss faktiski sākās? Pa lielam sākās jau gandrīz 6 gadus atpakaļ, kad es ar savu līdzinātāju un kolēģi Jānoliņu, mēs dalījāmies pieredzē
stāstījām vasarā proti par neveiksmīgajām traumām, lūzumiem un attiecīgi nu, apmainījāmies arī pieredzē. Nu, tanīja laikā jau mēs runājam, ka mēs attiecīgi kaut ko kopā arī taisīsim kādu veidu. Tanīja laikā mēs viņus saucām par biznesiņu. Bet attiecīgi sanāca tā, ka nu, jā, man tanīja laikā vairāk patīk tieši tās tehnoloģijas, savukārt Jānim ļoti patīk tā medicīna, par cik viņš nāk tieši no medicīnas ģimenes, kuram visi ģimenes locekļi iepriekš bijis mediķi, un viņš tā pirmais, kurš faktiski pateica nepaldies. Bet še, kur tālu no medicīnas nemaz neaizgāja. Nu, lūk, un tad jā, Jānis vienā skaistā dienā teica, no kāpēc neizdrukā to ģips? Nu, pēc būtības tas ir, kas ir ģips, tas ir tev faktiski plasmas vai kāds fiksācija no divām pusēm aiztais ciet, un lūdzu tev pēc teorijas imobilizācija, ja ģips. Nu, lūk, un nu, labi, mēs uzīmējam aptuveni teorētiski, kas būtu vajadzīgs tas mūsu slavenais vienādojums, lai uztaisītu 3D ģips faktiski. Tā teikt, ir nepieciešami trīs mainīgie, kas ir, nu, kaut kur, ja tu vēlies kaut kādus, attiecīgi, 3D ģips, tad attiek, ja tas ir 3D, tad tev vajag 3D printeri, ko var nopirkt. Super. Nu, tad jautājums, kā tu zinās, kādos izmēros vajag to ģips? Nu, tad viens variants tev ir jānomēra fiziski tā roka, vai otrs variants varbūt ir kaut kā iespējams noskanēt. Nu, atradām arī, ka ir iespējams iegādāties skeneri. Nu, un tad pastījāmies viens uz otru, pastījāmies, ok, tu māk zīmēt, modulēt 3D? Nē, es māk modulēt? Nē. Nu, ko mēs darīsim? Tad attiecīgi mēs sapratām, ka problēma ir ar šo. Nu, par cik mums pašiem abiem diviem ir pieredze tieši vairāk finansēs un auditos un tādās lietās, un varbūt savu Jāņu ģimeni attiecīgi čut kaut ko no medicīnas saprot, bet pēc būtības mēs bijām tā kā do balts lapas. Līdz ar to mums jau no pirmās dienas saprat to, ka mēs savām zināšanām nekur netiksim tālu. Un mums jāiet pēc jāmeklē palīdzību. Nu, tad 3D modulēšana. Kas ir 3D modulēšana? Pēc būtības tas ir kaut kas tehnisks, kaut kas gudrs. Nu, un kur tad attiecīgi varētu kaut ko gudru tehnisku meklēt? Tepat pie tehniskās universitātes arī šāmies. Un meklējam, nu, kas varētu, un gājām faktiski, jo tanī laikā, cik mums bija, mēs bijām 25 gadu, Un faktiski mēs, ko darījām, mēs aizgājām pie pazīstamiem studentu pašvārvaldus un prasījām ar tādu jautājumu, hei, klausieties, kas varētu kādu studentu vispār, kas zina kaut ko no 3D modulēšanas. Un tad mums ātriem pateikt, nu, ziniet, es nezinu pa medicīnu, kā saka, nezinu, bet attiecīgi tie arhitekti, viņi kaut ko tur 3D modulē, moši viņi varētu kaut kāds no viņiem interesēt palīdzēt. Tad lūk, pēc plus, mīnus, 2-3 mēnešu, tā teikt, turpa atpakaļ, kā saka, uzrunāšanas un kopsaucēja meklēšanas atradām mūsu pirmo dizaineru, kas bija arhitekts topošais. Un tad, kad mums bija jau mūsu trīs cilvēku komplektā sagatavojusi komanda, tad gājām jau nākošais solīts bija pie tās pašam pirmajiem ārstiem, kolēģiem vai šī gadījumā pie Jāņa radniekiem un prasījām, klausieties, šis vispār legāli, ko mēs gribam darīt. Nu, un tad viņi pateica, ka nu, izklausās, ka tas varētu arī būt, un tad mēs arī, protams, papētījām internetā, ka tā ideja nebūs nav tik unikāla, un tad mēs sākumā nobijāmies, kad faktiski varētu būt mēs nokvējuši to, bet, un šis viens no mūsu ieteikumiem mērķi var ieguglēt savu ideju, bet noteikti nenobīsties no tā, ka kāds jau kaut ko to dara, jo attiecīgi tas, ko mēs pēc tam izdarījām, ir pēc tiem pāris, kas saka, tiem bildīšu autoriem, mēs viņiem uzrakstījām, hei, varbūt mēs varam būt jūsu pārstāvs te, Latvijā, Eiropā, vēl kaut kur. Un klasiskā atbilde bija, piedošana, tas ir tikai skolas projekts, tas ir tikai prototīps, tas ir tikai dizains tur, un tā tālāk, un realitātē, tad mēs sapratām to, ka, nu, ja cilvēks salauz to roku, tad nemaz netika viņš vietā. Tad mēs sapratām, ka mēs neesam neko nokviešu, lai gan bildītis skaists pa visu internetu jau bija 5 gadus iepriekš, pirms mēs par izdomājām tādu ideju. Nolo. Nu, tad mums ir, kā saka, mēs drīkstam to darīt, mums ir mūsu super trīs cilvēku komanda, sākam kaut ko darīt, un atrodas pirmā problēma. Un pirmā problēma ir šis process, proti, lai uzmodulētu un izdrukātu, nu, printeri, diemžēl, līdz pat šai dienai viņi ātrāk baigi nav kļuvuši. Es nozīmē to, ka teorētiski viens modelis tanī laikā mums aizņēma 7 līdz 14 stundas. Nu, tagad iedomāsimies, ja mums ir salauzta roka. Mums tā kā ģips vajag tagad un tūlīt. Negaidīsim, nezinu, tur pusdienakti attiecīgi ar laustu roku, kad būs, kamēr izdrukāsies. Nemaz nerunāju, vai būtu uzzīmēs. Nu, lūk, tad mēs sapratām, ka kaut kas nav labi.
tad ko mums darīt? Viens variants ir, kā saka, mēs plint krūmos un teikt, ok, biznesa mums ir beidzies. Vai otrs variants, jāiet pie zināšanām un jāiet skatīties, kā tā dzīve vispār notiek. Un tad, kad tas, ko mēs darījām, proti, mēs brutāli zvanījām uz visām valsts slimnīcām, meklējām ārstus, kas varētu padalīties savā pieredzē. Vai arī otrs variants, un mēs izdējām gudrākais, mēs sapratām ātri vien, ka viens ir tas, ko ārsts teiks, bet otrs ir tas, ko cilvēks savukārt pacients stāstīs. Un viens no mūsu eksperimentiem bija tā saucamā anketēšana, jeb mūsu gadījumā, kā to darījām, mēs sapratām, ka cilvēki bieži vien, tā, kad ir slimnīcās traumās, ir garas rindas. Nu, cilvēki, ko viens variants viņi skatās telefonā, vai otrs variants viņi, nezinu, vai kaut ko lasa, vai kaut ko, bet pēc būtības viņiem nav ko darīt, gaidot rindā. Tad mēs sapratām, ka tas varbūt ideāli iespēja, kā saku, uzrunāt cilvēkus un noskaidrot, nu kā ir, kādas sajūtas, kāda pieredze. Un tad attiecīgi tādī vietās mēs arī noskaidrojām tās zināšanas to, ka, piemēram, mēs nezinājām iepriekš, ka viens no problēmām faktiski netik ļoti tā elpošana un faktiski tā mazgāšanās, jo teorētis ar maisiņu to var visu izdarīt, bet faktiski vien it sevišķi vecāku gadgājumu cilvēkiem ir svars. Proti, it sevišķi, ja tās ir kājas ģips, tad tas svars ir, nezinu, tu pāris kilogramu bez maz vai. Un līdz ar to tas saka uzreiz ļoti būtiski nērti. Rada pēc, nezinu, tām pašām 5-6 nedēļām attiecīt citas komplikācijas medicīniskas un tā tālāk. Nu, lūk, un uzrunājām tos pašus dakterus un prasījām, hei, mums ir tāds risinājums, bet mums nav nesaprašanas, kā vispār viņi arī varētu ieviest. Jo atkal, mēs redzam, 14 stundas neviens negaidīs. Un tad dakteri savukārt stāstīja, bet jūs zināt, ka ir tāda kontrola vispār. Ka, proti, ne jau pirmajā dienā mēs to liksim cilindru ģipsi. Mēs to pirmajā dienā uzliksim longeti un pateiksim, pēc 10-7 dieniem nāciet atpakaļ pie traumatologu. Un tam mēs sakam, aha, tātad mums nemaz nevajag pirmajā vizītē dabūt to skenējumu, bet mēs varbūt varam otrādi dabūt. Un tad šitā veidojot to sadarbību ar tiem pašiem partneriem, pašiem ārstiem, tiem pašiem uzrunājot arī viens, ko savukārt ārsts saka, kurš reāli tur fiziski ar to pacientu darbojas, bet otrs savukārt, ko klīnikas vadība teiks. Tiem jau arī savējākās saka viedoklis, un ir atšķirība, vai tā ir privāta iestāde, vai tā ir valsts iestāde, un kurš par to maksās, un tad mēs, ejot detalizē, mēs saprotam vēl vairāk, ko mēs nezinām, saprotam, ka vēl vairāk iesaistītās puses, un jo vairāk mēs saprotam to, ko mums atkal vēl vairāk jāuzrunā viņi, jāiesaistās viņiem, jāprasa padomus, un ar to mērķi tāda cilvēka mēs teicam, nu, bet ģipsis tā, tā saka, nē, ar tas varbūt mēs varam kaut ko atvieglo, kaut ko labāk radīt. Un mēs vienmēr teicam, ja ģips ir super, tad attiecīgi mēs varam šodien tanī pat laikā, kā saka, sāk drukt kaut ko pilnīgi citu. Bet izteikt, nē, ģips, kā saka, viņš ir vienkārši, kā viens no daktariem teica, viņš ir minimālais, kā saka, bet tanī pat laikā viņš izdara savu darbu. Faktiski tā viņš mums atbildēja. Nu, lūk. Un visu šī sadarbība, ejot pie daktariem vairākā gada laikā, mēs beigās izveidojam šitādu, no malas izskatoties, briesmīgu zirnekli. Kā attiecīgi tas pakalpojums mums fonā strādā, ka proti, kad pacients sākumā uzliek viņam parasto ģips, pēc tam atnāk uz kontroli, ja kontroli trauma atļauj, tad attiecīgi var noskanēties, un tāpēc dienas atnāk, un tad jau ir izdrukājies, un tā tālāk. Nu, lūk. Bet kā līdz tam nonācam, jā, tas bija vairāk kā gada ilgs process, un līdz pat šai dienā arī mēs joprojām meklējam iespējas, kā to varētu vēl labāk uzlabot, vēl padarīt pieejamāk, vienkāršāk un tā tālāk. Un lai to uzlabot, mēs nevis tā sēžam savā skabūzī un pašu domājam, bet faktiski tiešām zvanām tiem pašiem daktariem, prasam atgriezinisko saiti, kādas ir atsaugs no pacientiem, kā jums pašiem, kā ir klīnikas vadībām, divreiz pusgadā mums ir oficiālās tikšanās ar katru mūsu sadarbības iestādi, ir prasot, hei, kā jums ir veicies, kāda bijis atsaugsmas, varbūt redzat, ko mēs varam vēl labāk uzlabot. Galā viens no pirmajiem mūsu ieteikumiem, partneru pieteikumiem bija faktiski, hei, moši jūs varat vairāk krāsiņas piedāvāt, jo mēs vienmēr mums bija tā, ka mums bija balts, melns, nu, tur zils, sarkans un zaļš. Bet tad vienā brīdī dakteris teica, varbūt varētu rozā. Jūs ziniet, kā tur meitenēm, varbūt mazā meitenēm, bet ar bērniem patīk krāsājums, lai tu gaiši zils, varbūt vai vēl kaut kādā krāsā. Un tad tas bija viena arī no pirmajiem ieteikumiem, ko savukārt mūsu partneri ieteica mums meklēt risinājumus. Un tad šeku reku no šitādiem, kā saka, longitēm mēs tikām pie gada laikā pie šitāda brīnuma. Tagad skatoties atkal, protams, var redzēt, ka viņš mums skaisti noteipots krustušķērs ar dzeltenu teipu vispārējo, bet
Tanī laikā, protams, tas bija liels sasniegums, ka mēs gadu laikā tomēr kaut ko fiziski cilvēkam, kam kaut kas lausts, arī reāli varējām uzlikt mikroķirurģijas centrā. Bet, protams, tanī pat laikā tas galīgi nebija tas, kā saka, ideālākais džips, tas nebija tas labākais. Tanī pat laikā tas, ko mums daktari teica, nu labi, nu mēģinam tāpat, nu, princips, kā saka, ja trauma atļauj, neko teorēt, tu slikti nevarētu izdarīt, tā teikt, jāmēģina, jādara. Un bieži vien no problēmām ir tas, ka it sevišķi mēs kā radītāji mums liekas, ui, nē, tas nav labi, vēl tur jāatstrādā, viņš vēl nav pilnībā smuks, jā, vēl tur viņš nav nopulēts, vai viņš tur nav, nezin, tur dizains nav tā, kā gribētos, vai vēl kaut kas, jā. Un tad tā bailes sajūta no sērijas, kad iedos, parādīs, un tad attiecīgi tas pretējais cilvēks, vai tas klients, vai tas sadarbības pateiks, nē, paldies, un attiecīgi, kā saka, vairāk, ka tev nedraudzēsies. Bet savukārt realitāte, tas, ko mēs redzam pat tādā konservatīvā nozarē kā medicīna, ka bieži vien, ja, protams, iepriekš ir tā savstarpējā sadarbība bijusi, kad tu prasi to padomu, kad attiecīgi jūs apmainieties viedokļiem, tad bieži vien, kā saka, sadarbības partneri ļoti saprotoši. Un pilnībā apzinās to, ka, hei, tā ir jauna tehnoloģija, tas ir jauns pakalpojuma mēģinājums, mēs mēģinām kaut ko radīt pilnībā nebijuši vēl līdz šim Latvijā, jā. Un tad līdz ar to tā arī tie, gan tie paši klienti, gan tie paši sadarbības partneri bieži vien ļoti arī atsaucīgi. Un tad, jā, lēnāk gājām uz priekšu arī. Un, ja mēs savukārt nebūtu gājuši visticamāk, tad man liekas būtu palikuši pie šādas skaistas bildes. Varbūt kāds var iedomāties, kas par tas varētu būt. Mēs viņus saucam pat aizkrūzīt. Bet realitātē tā bija doma, ka tas varētu būt ģips īkšķim, kurš, protams, neviņš darēja, neviņš attiecīgi, kā saka, bija pareizā materiālā, neviņš bija biezumā, neviņš bija, kā saka, caurumiem tā tālāk. Un tad mēs vienmēr smējamies, ja mēs paši iekšēnē kaut ko mēģinātu uz savām divu galvām izdomāt, tad mēs būtu palikuši pie šīs bildes faktiski. Bet ne visi tik skaisti, un attiecīgi arī bija arī savu veidu, kā saka, daudz arī mācības un netik labas pieredzes un izglītojošu momentu. Piemēram, 9 mēnešus mēs jau attīstījām uzņēmumu, ar draktoriem draudzējāmies, bet kā jau iepriekš bildītāji redzējāt, kā saka, mēs reāli uzlikām ģips tikai pēc 12 mēnešiem pirmo. Ar šis mūsu gadījums bija pirmais mēģinājums, faktiski bija 9 mēnešu iekšā. Un tā situācija bija tāda, ka maza meitenīte 4-gadīga bija salaugusi elkoni, un viņiem bija paredzēts pēc nedēļas lidot uz Ēģipti. Nu skaidrs, tur ģips smagāks bez mazai nekā tas pats bērns. Nu, un dakteris saka, nu, lūzums nav smags, attiecīgi, nu, davai mēģinam. Nu, labi, nu, mēs sakam, dakteri, mēs neesam, mēs tikai tur tanī laikā bijām tikai tur dauns, kaut kāds, nu, tāds vienkārši, kā saka, lietiņas dzīmējuši. Nu, nekas, nu, mēģinam, sanāks super, nesanāks, nu, ko darīt. Nu, labi, tur, attiecīgi, noskanējam, uzmodelējam, printējam laukā. Kas mums sanāca? Briesmonis mums sanāca. Mums sanāca ļoti, ļoti grubuļais, jo mēs arī viena no lieta bija tas, ka, ok, ja mēs uzmodulēt vēl kaut ko mācējām, tad mēs attiecīgi, kas saka, tas, ko mēs daudz ko arī līdz pat šeit dienām mācījāmies, ir, kā tie paši 3D printeri strādā, kā materiāli strādā. Un tad mums sanāca ļoti grubļēns, un šādi, protams, nekā bērnam tikai neliks virsū, tas viss būs saskrāpēts, un būs vairāk ļaunumu nekā labumu. Nu, tanī momentā, protams. Pirmais moments, tanī brīdī, ko mēs sapratām, ok, viss tas daktars vairāk nekad mums nerunās. Nu, kad mēs viņam teicis, jā, mēs mēģināsim taisīt, bet redz, neko nevaram izdarīt. Nu, realitātē daktars, nu labi, nu nekas, gadās, būs nākošais. Mēs tanī brīdī, protams, bija tāds smagumu nas noņēmās no mums, jo mēs sapratām to, ka ok, varbūt nav tik traģiski, jā, varbūt tomēr visi daktari nespasūtīs mums 10 mājas tālāk. Un tas nebija vienīgais arī pēc tiem 12 mēnešiem. Arī daudz un dikti sanāca mācīties arī pēc tam. Gan otrajā gadā, gan trešajā gadā. Nu, tagad mums ir, jau esam attīstījušies tik tā, ka mums tas, tā teikt, sauksim to tā, šmucu gadījums, kas gadījums skaits ir ļoti, ļoti maziņš, ja nekļūdos procentuāli, tas kaut kāds no 90 7% veiksmīgi, tad 3% jā, mums kaut kāds tas failure rate saucamais. Nu, lūk. Un, protams, pa tām pašām krāsām piegājām radoši. Klients grib krāsaini, jo jābrauc uz konkurentus. Nu, nopūtām ar flakoniņu. Piezīme
nedrīkst tā darīt, attiecīgi tas nav veselīgi, bet tanī laikā bijām jauni dumji, un attiecīgi klients teica, pats uzņemās risku, līdz ar to es teicu, ok, saka, ja vajag sarkam, būs sarkais. Nu, lūk, un beigās viens ir, mēs runājam par produktu, bet tanī pat laikā tas pats attiecās to pašu biznesa modelu. Nu, pieņemsim, labi, nu, ok, izdomājam skaistu produktu vai pakalpojumu, un tad tagad ir jāsaka iekasēt naudiņu par to. A, ko mēs, kā mēs varam tur iekasēt, kādu veidu modelu, vai tas ir pārdot kā gabalam, vai tur vēl kaut ko. Nu, arī, nu, labi, mēs sākumā domājam, kad tā kā parasti, nezinu, tur magnētiskās rezonances aparāti vēl kaut ko abonēšanas maksas, proti, neviens negrib maksāt tur attiecība konkrētu gadiem, bet, nu, maziņu apmēšanas maksu. Nu, partneri pateica, nepaldies, negribam, jo mēs nezinām, kāds būs pieprasījums, un tās mums ir papildus izmaksas, un mums nav garantijas, ka cilvēks tagad. Lai gan reāli mēs domājam, ka, nu, tas ir, tā teikt, angliski sakot, no-brainers, kad salīno ģipsa kāsmaru, protams, ka cilvēks izvēlēs ar kāsmaru, bet nekā, slimnīca tā nedomāja. Nu, labi. Tā mēs domājam, varbūt, kas saka, varam piedāvāt reku komisijas maksu. Ejam pie tā pašām klīnikām, varbūt reku skatāmies komisijas maksu. Un tad daktari pasaka, un kā ir ar ētiku, pa tām komisijām sāks domāt, kad attiecīgi, kā saka, mēs tikai iesakām kāsmu, tāpēc, ka mums maksā. Parastajos biznesos varbūt komisijas, kā saka, forša lieta, medicīnā netika labi. Ok, ejam atpakaļ pie mūsu galda zīmējumu, trešo, kā saka, variantu. Nu, izīmējām visus variants un beigās sanāca, ka tikām tikai pie tiešās pārdomas. Proti, tad, kad cilvēks pasūta, tad attiecīgi par to arī mēnešu beigās piestādām rēķinu klīnikai. Un visādi šāda veida tā sadarbība arī, kāpēc arī mums tas liekas tā tiek pašsaprotami, jo mēs vienmēr sakam to, ka attiecīgi, nu, mēs daudz ko nezinām un mēs arī nezinām to, ko mēs nezinām. Un tāpēc mēs no pirmās dienas gājām uz ārā. Prasījām tos pašus padomus, meklējām variantus, prasījām nozarei, prasījām ārstiem, prasījām klīnikām, nu, you name it, tā teikt. Un beigās, jā, izrādās tās ir atvērtās inovācijas. Nu, lūk, bet ja mēs tad ejam jau tīri pa tām atvērtajām inovācijām, tad jā, tie konkrētie piemēri, tad viss tas, ko arī šobrīd stāstīju, tad faktiski sanāk, ka jā, atgriežoties jau tā kā apkopojumā, ka tā ir sadarbība ar universitātēm, gan ar mūsu pirmo dizaineri, gan pēc tam arī, kā saka, dažādi veidi prototipos, projektos. Tagad pēdējais, kas mums pāris mēnešiem tika apsiprināts, ka mēs sadarbosimies ar Latvijas universitātes skaitļošanas fakultāti, ne skaitļošanas, vai kā viņi saucās tā universitātes fakultāte, kur attiecīgi izmantos lieli izmēri, vai kā viņi tur saucās tie datori, kur bez mazai tur mākslīgo intelektu mēģināsim likt mūsu modulī, lai padarītu tos ģipšus vēl precīzākus, ātrāk izgatavojamākus un tā tālāk. Tā, ka tās sadarbības iespējas izmantojam to pašu akadēmiju. Tad attiecīgi pieredzes apmaiņa. Mēs piedalāmies ļoti aktīvi tenīs pašās gan jaunu uzņēmumu asociācijā, kas ir Start in LV, gan Latvijas tirdzniecības kamerā. Un arī viens ir tas, ka tīri tā paša viedokļa un pieredzes apmaiņa, bet vairāk un nav būtiski tas, ka varbūt tie citi uzņēmumi nav pašā medicīnā. Varbūt tas pats, piemēram, mūsu mīļākais piemērs ir tas pats Bolt vai Volt, kas piedāvā attiecīgi šos takšu mobilitātes pakalpojumus, ja, ar aplikāciju. Un mēs skatāmies to, ka, piemēram, tā nozara, kā izmainies ar šādu inovāciju, cik ātri pāris gados. Un varbūt mācoties no viņiem, tie ir tas biznesa modeļa inovācija, tie ir tehnoloģiskās inovācija, jā, tu pilnībā nevar tādu pašu modelu pārnest uz medicīnu, bet varbūt kaut kādu labāko pieredzi, varbūt kaut kādu mazu detaļiņu no tās visas procesa var pārņemt un jau radīt būtiski pienesumu tajā pašā veselības nozarē. Nu, lūk, un cīgi tad līdz ar to sanāca tā, ka izstrādes visām šitām mācībām mēs veidojām to atgriezinisko saiti ar tiem pašiem sadarbības partneriem, un jā, beigās arī, protams, ņemam dalību akcelerātoros. Tie ir, kā saka, tādi interesanti, kā saka, nu, nezinu, organizācijas, kuras attiecīgi ļauj jauniem uzņēmiem iztestēt savas idejas. Un ja kādam ir vairāk jautājumu par to droši, labprāt, atbildēšu arī pēc prezentācijas. Un jā, es domāju, beigās tas, ko mūsu pieredze rāda, ir ideja ir tikai varbūt 5%. Un 95% ir izpildījums. Un izpildījums, es domāju, tie ir ne tik ļoti, kā saka, vai tas ir iekšējs vai ārējs, bet tie ir konkrēti, kad vienkārši nav jābaidās un tik jādara. Tā ka tas arī viss pagaidām no manis. Un no
parastiem, kā saka, eksperimenti, kas saka, mājās, mēs varam nonākt pie šāda brīnuma. Paldies! Paldies, Sigvard, par prezentāciju ļoti iedvesmojoši. Paldies arī tev, Iveta, par prezentāciju. Prieks dzirdēt, ka es pēc jūsu prezentācijām saprotu, ka Lijā ir diezgan daudz inovatīvu pieeju, tie paši inkubatori un arī hakatoni. Jā, ļoti priecājos. Un tiešām tā ideja, Sigvard, super, manuprāt, esi ļoti daudziem atvieglos dzīvi. Tā kā es palaidīšu aptauju, aicinu aizpildīt aptauju par webināru. Un arī aicinu uzdot jautājumus. Varat čatiņā ierakstīt, ja kautrējaties vai arī. Un, Iveta, vēl bija viens jautājums, ko es tev iesūtīju iepriekš. Kā pasargāt uzņēmumu IP un know-how strādājot ar crowdsourcing? Un kādas ir metodas bez NDA līguma? Varbūt var pakomentēt. Jā, jautājums. Uzņēmums, kas uzdev šo jautājumu, var jūs ir ļoti profesionāls, jau ir bijis ar pīpu uz jumta un iespējams kaut kur kaut kas ir dedzis. Jā. Var pateikt uzreiz, īstenībā intelektuālā īpašuma aizsardzība tajā brīdī, kad mēs sadarbojamies ar pūli, ir ļoti svarīgs moments, kur vajag izvērtēt. Un kā jau es nedaudz ieskicēju savā prezentācijā, mēs varam palaist tā saucamās pūļa resursēšanas kampaņas sociālajos tīklos, kur mēs nezinām, kas to iesūta. Tātad atbilde ir anonīma, mēs nevaram identificēt cilvēku, kas mums ir devis šo ierosinājumu, un tajā brīdī mēs arī, vācot šo radošumu idejas no pūļa, mēs arī varam uzrakstīt, ka piedaloties šajā kampaņā, piemēram, dalībnieki, kuri ir anonīmi, piekrīt savu ideju radošumu ierosinājumu nodošanai un nepretendē uz komercializāciju. Līdzīgi, kā mēs rakstam mūsdienās atsauci par datu, personu datu regulu. Ja? Un tajā brīdī mums ienāk kaut kādas idejas ierosinājumi, jeb pūles iesaistās, un īstenībā, ja mēs kaut ko paņemam, kādas līdzības, kādas idejas, pūles netiek identificēts, un pēc tam arī, nu, varbūt mēs šīs idejas adoptējam, ja, un tas nav tieši viens pret vienu paņemts. Ja. Šajā brīdī varbūt šis jautājums iztrūkst, bet ja mēs organizējam, piemēram, speciāli tā saucamās radošuma sesijas, ideju savākšanas sesijas, mums ir cilvēki, kurus mēs varam identificēt, piemēram, klātienē, vai arī kāds aizpilda, iedod savu priekšlikumu, līdzīgi kā vēl Kendi gadījumā stāstīju, un tomēr ierakst savus kontaktus, jo vēlās šo te balvu saņemt. Mans ieteikums ir piedāvāt, nevis piedāvāt, bet pirms balvas nodošanas arī iedot parakstīt apliecinājumu, ka šīs idejas autors atsakās no komercializācijas labumiem. Ja? Šeit arī varbūt varētu Sigvards kaut ko pakomentēt, jo viņam arī ir ļoti liela pieredze, bet ticiet man, šajā ļoti daudzās mācībās, tad, kad māca par sadarbību ar pūli, aizmirst šo te momentu par to, kam tad piederēs šī zināšanas, ja? Kam tad piederēs, jo ideju mēs nevaram patentēt, ja? Bet ja mums kāds ir kaut ko ierosinājis, kas ir tiešām jēdzīgs, un tas kāds vēl pēc tam vēl pats saprot, ka tas ir jēdzīgi, ja? Viņš pēc tam vēl atnākt un pieklauvēt un teikt, tuk, tuk, es tas biju, kur ir labums man, ja? Sigvard, kādas tev ir idejas, varbūt var tu padalīties ar savu pieredzi, ja? Nu, vislabākais jau piemērs ir tas, ko tu minēji. Attiecīgi, tas ir tas saucamais, es uzreiz, kā saka, tas vienošanās, ja angliski viņš saucās waivers, kad arī atsakās no sērijas, no tās komercializācijas. Un tas, kā mēs pie Makau, viens maza pieredze, bet bija sanāc tā, ka pagājušajos Ziemassvētkos, mums ar Kāsprint, mums noslodzes printeriem bija mazāk, un tad attiecīgi mēs izmējām, ko mēs vēl varētu drukāt. Un mēs arī sociālos tīklos palaidām, hei, ko jūs gribētu 3D drukāt? Tad tur bija tur, nezin, tur kūku formiņas, tur nezin, kā saka, visā ķiņķieziņa un tā tālāk. Un tas, ko mēs izdarījām, vienkārši mums arī mūsu juridiskā galva, tā teikt, tas, ko ieteica, vienkārši tā, ka mēs izsūtam tanī postā, vienkārši apakšā tādu asterisku, vienkārši pielikt, un kad noteikumi vienā teikumā attiecīgi, kad hei, viss tas, ko jūs rakstat, attiecīgi un tā tālāk, un tā joprojām, ka jūs varat, kā saka, pēc tam attiecīgi nevarat pretendēt no sērijas uz tādu komercializāciju, un ja jūs rakstat, tad jūs piekrītat šiem noteikumiem un viss.
Un cilvēki beigās, nu, neviens, manā pieredze, neviens baigi tur neprotestēja, jo, attiecīgi, nu, ok, mūsu gadījumā tas bija tiešām tāds sīkums no sevi, hei, ko mēs varam drukāt. Bet pēc būtības arī viena lieta, protams, pašam uzņēmējam ir jāsaprot, nu, ko viņš, tā teikt, crowdsourso. Vai cik tas ir būtiski viņa tieši tai pamatdarbībai. Un ja tas ir tiešām kaut kas ļoti augsts konfidencialitāts vai vēl kaut kas, tad jautājums, vai tas crowdsourcing ir tas piemērotākais. Varbūt tiešām tur ir tie sadarbības partneri, kad, piemēram, nu arī pieņemsim, ka attiecīgi nevis mēs prasām tur attiecīgi visi, nezinu, Facebookā, attiecīgi kādu ģips mēs taisam, ja, vai attiecīgi kādu dizainu, bet mēs aizējam tieši konkrēti, nezinu, pie tur ārsti A, B, C, D, un uzprasam viņiem, ja, un tad attiecīgi individuāli ar viņiem, kas veidojas tā sadarbība, un tad attiecīgi ar viņiem individuāli vienojamies arī par to pašu waiver vai vēl kaut kādiem sadarbības modeļiem. Un, nu, tas ir tāds vēl viens variants, tā ka tur ir vienmēr jautājums, cik būtisks ir tieši tā, nu jā, tās tieši tā pamatdarbībai, tas prasījums tai, tam sourcingam, un ja viņš varbūt pārāk būtisks, tad attiecīgi, ja viņš tiešām, ka tur augsta varbūtība, ka kāds var ko prasīt atpakaļ, vai nezinu, tur nedodies iesūdzēt tiesā un tā tālāk, tad varbūt jāskatās uz citiem pundaļiem. Nu, tas tā no manas pieredzes. Jā, varbūt es varētu vēl nedaudz tāds paplašinājumu šim te jautājumam. Sigvars ļoti precīzi pateica, ko mēs crowdsourcējam, jo mums ir jāsaprot, ka tajā brīdī, kad mēs sadarbojamies ar zinātniekiem, pētniekiem, augstskolām, šīm organizācijām ir sava sadarbības politika, viņiem ir sava līgumi, viņiem ir sava tā saucamā zinātības nodošana, pārdošana, radīšana. Ja? Mēs jau esam kaut kādā sistēmā, kur jau ir iepriekš izdomāts šie te līgumi, sadarbības līgumi un arī kam kas pieder. Bet ir ļoti svarīgi tajā brīdī, kad mēs sadarbojamies ne ar juridiskām vienībām, bet ar pūli, ar cilvēkiem tur ārpusē aiz sociālā tīkla, piemēram, uzsaukuma, hei, palīdziet, mēs vācam idejas, ja? Tajā brīdī tiešām ir uzlikt šos te atsaucas, ka viss, kas tiek ieteikts, tiek izmantots uzņēmumam, uzņēmumu komercializācijai, un tie, kas piedalās, nevar pretendēt ne uz ko, vai arī, ja viņš saņem balvu, tad šis ir tas, kas man pienākās par to, kas ierosināja. Vēl būtiski savā prezentācijā minēju, mums ir dažādas paudzes, kuras ir ļoti aktīvas. Un mums ir ļoti aktīva Z paudze no 2000. Gada dzimušie, kuru pamatprincips sadarbībai ir atvērtība, vēl viņiem patīk ekoloģija un arī vienlīdzība. Ja? Un šī ir tā paudze, kur arī nāk laukā super idejas, vienkārši super idejas. Ja? Un man arī sanāk strādāt ar gados jauniem studentiem, gan bakalauriem, gan maģistriem, un tad ļoti reti, ka šis jautājums parādās, kas man par to būs, vai arī vai es varu pēc tam kaut ko izspiest, ja es esmu kaut ko super ieteicis. Bet ir jābūt ļoti uzmanīgiem, ja jūs pūlī ir jau gudrāki, pieredzējušāki cilvēki, jo arī jautājums, vai viņi gribēs iesaistīties. Tas arī ļoti tāds atvērts jautājums, vispār tāds būtības. Ja? Un vēl kas ir jāatcerās, ka mums netiek atceltas arī šīs ētikas un pieklājības normas. Ja es uzrunāju kādu ekspertu, es jau varu kā ārējo partneri atvērtās inovācijas. Es arī bieži vien esmu ieteikusi biznesa inkubātoru komandām. Jā, ja jūs zinat, ka šis eksperts ir aizņemts, dārgs, ļoti labām zināšanām, jūs vienmēr varat pamēģināt uzrakstīt ēpastu. Mēs esam šāda komanda. Mēs pašlaik jums nevaram samaksāt, bet vai jūs būtu ar mieru, piemēram, veltīt 15 minūtes laika un jūsu pateiktais un tā tālāk tiks izmantots mūsu komandas, mūsu uzņēmumu, mūsu produktu attīstībai un tāda ir mūsu sadarbības nosacījumi. Mēs vienmēr vienojamies savā starpā, protams, labi, ja tas ir rakstiski, ja mēs ar ekspertiem sākam darboties, ja, kā ar zināšanu piesaistītājiem. Ja? Nu, tādā veidā. Tā kā mēs esam atvērti, droši var jautāt, un mēs esam šeit, mēs redzam, ka mums vēl ir palikuši daži dalībnieki, ja, seminārā vēl piedalās, ja, tā kā droši varat, es nezinu, Līva, kā ir uzlikts, ka tikai rociņu var pajautāt, ja, mikrofoniņš nevar atvērt. Nē, pats nevar atvērt, mēs varam atvērt, ja ir vēlēšanās runāt, bet jā, var arī question and answer tajā lodziņā uzrakstīt jautājumu, vai arī čatiņā.
Tā kā iespējas ir. Jā, un tā kā mums vēl pagaidām ir laiks, es varētu no tās aptaujas, ko es izsūtīju, arī nedaudz uzšērot, ja, kas burtiski ir dažas sekundītes. Es parādīšu, šeit var redzēt tā saucamos inovāciju, atvērtās inovācijas darbības aptaujā, ja, un tie, kas pildīs, tie redzēs, piemēram, vai es tieši iesaistu klientus inovāciju procesā, izstrādājot projektus, produktus, vai sistemātiski sadarbojos ar ārējiem partneriem, jā, vai es pērku, piemēram, kaut kur aizlece, vai es pērku ārējo intelektuālo īpašumu, jā, piemēram, sadarbojoties jau ar esošiem, tiem, kas kaut ko ir izdomājuši, un mēs varam nopirkt patentus, jeb zinātību arī, jā, vai mēs arī starp citu sistemātiski izmantojam internetu, lai meklētu inovatīvas idejas vai tehnoloģijas pētniecības iestādes, jā, un arī tā saucamā ārējā jaunrade tajā brīdī, ka mums vajag dizainēt savus pakalpojumus. Un šeit arī, protams, ir arī ļoti klasiskas atvērtās inovācijas rīcības saistībā ar komercializāciju, vai mēs paši pārdodam kaut ko licencējam vai pārdodam savu zinātību. Tas ir tas, ko es jau minēju. Tajā brīdī, ka mēs saprotam, ka mēs to nekomercializēsim, iespējams, mēs to varam pārdot. Starp citu, tas tā nav bieža stratēģija Latvijā, jo mums tieši ir šis te, varbūt trūkums izdomāt, ko tad mēs radīsim un kā mēs radīsim. Mums vajag vairāk no ārpuses uz iekšpus zināšanas, ja? Bet mēs arī varam virzīt atvērtajā inovācijā no iekšpus uz ārpusi. Un kopu uzņēmumu un tā tālāk, tad mums šeit ir daudz un dažādas iespējas, un vēl kas ir ļoti, ļoti būtiski, atceramies par saviem darbiniekiem, par darbinieku zināšanām un iniciatīvām, kuri nav varbūt tieši iesaistīti pētniecībā un attīstībā. Tas, starp citu, ir tā saucamais iekšējo zināšanu izmantošanas princips, bet dalīties ar ekrānu, jo arī šajās idejās ir spēks, un ļoti ceru, ka mūsu uzņēmēji arī novērtē komandas un komandas biedru un uzņēmumu darbinieku iesaisti zināšanu radīšanā, ja? Tādā veidā. Nu, es teicu, ir tas ienācis, arī... Ir ienācis viens jautājums no Ronalda Sigvardam, jā. Varbūt ir kāds idejas, kā uzrunāt, kā testa partnerus, ģimenes ārstus un dermatologus, jo šie cilvēki parasti ir ļoti aizņemti un grūti sasniedzami. Jā, es izlasīju to jautājumu. Man pirmā reakcija, kā es to saprotu, jo ne tikai dermatologu ģimenes ārsts, bet es teiktu, jebkurš medicīnas profesionāls, diemžēl mūsdienās ir ļoti aizņemts. Un ja attiecīgi tur nav tas saucamais siltā iepazīstināšu, tad 90% tos gadījumi viņš tā saka skaisti pasūta 10 mājas tālāk. Bet, ja pilnīgi nopietni, kā to uzrunāt, divi varianti. Numur viens variants, ja nav iespējams tikt pie dermatologa un attiecīgi ģimenes ārsts, varbūt ir kaut kur sociālo tātad paziņu lokā un tīklā kaut kur attiecīgi, jebkurš cits medicīnas profesionāls, un attiecīgi, kuram pietiekami būtu, tātad jūsu gadījumā jūs pietiekami droši, kā saka, jūs tos uzprasīt, hei, vai tev ir kāds ģimenes ārsts pazīstams, un tad viņš varētu būt tas sociālais, kā saka, iepazīstinātājs, un viņš varētu faktiski iepazīstināt ar kaut kādu, nezinu, tur ģimenes ārsts vai sākt savu kolēģi vai vēl kaut ko. Tas mums, tas saucamais warm introduction, kas saucās. Tas ir pirmais, kas mums ļoti savukārt no Kāspara vienmēr darīja, tas, ka mums bija visādi cik pazīstami kolēģi, arī medicīnas profesionāri, bet mums nebija tie traumatologi zināmie. Un tad tas, ko mēs prasījām, nezinu, tiem citiem medicīnas speciālistiem, hei, varbūt zin kā traumatologu, ar kur varētu iepazīstināt, varbūt tev ir kāds cits kolēģis, varbūt kursu biedrs, kurš aizgāja uz traumatoloģiju. Nu, tas ir viens variants. Otrs variants ir mēģināt attiecīgi skatīties uz asociāciju. Ar ģimenes ārstu asociāciju var mēģināt attiecīgi, bet tur ir jāmēģina trāpīt tieši tenī momentā, kad varbūt nu jau no politiskā viedokļa attiecīgi līmeņi, viņiem tur nav, nezinu, kaut kādu tur ČP un nezinu, kaut kādu tur streiku vispārreiz, kas mūsdienās, diemžēl, notiek. Līdz ar to tas ir vēl viens variants, mēģināt savu asociāciju uzmanēt, jo asociācija it kā bieži vien ir tēmēt uz to attīstību no sērijas pieredzes apmaiņu un tā tālāk. Un trešais variants faktiski ir, nu, jā, sociālais, kas saka, introductions, otrs ir asociācija. Trešais ir, nezinu, attiecīgi prasīt arī mums jaunu uzņēmumiem. Es tagad pats vienkārši sitienu dermatologus un ģimenes ārsts
man nenāk prātā, bet tas, ko var izdarīt, ir attiecīgi tādai pašai startup asociācijai uzprasīt, hei, medicīnas tehnoloģija, es zinu, ka jums ir medicīnas tehnoloģija jaunuzņēmumu, varbūt kāds var palīdzēt padalīties pieredzē, kā uzrunāt ģimenes ārstus. Un, jo mums Latvijā ir, kaut kādu, es teiktu, uz vienas rokas pirkstiem kaut kādu 5-6 medicīnas tehnoloģija jaunuzņēmumu startup, tad attiecīgi mēs parasti mūsu grupiņu ļoti ir atsaucīgi, attiecīgi. Uz pieredzes nodošanu, nezinu, uz kontaktu atvēršanu tā tālāk. Līdz ar to es domāju, tas, ko var darīt, rezumē ir droši man uzrakstīt pēc semināra kaut vai attiecīgi, nezinu, LinkedInā vai e-pastā, attiecīgi. Un, jā, mēģināšu sapazīstināt tā kādu. Tā, tas, es domāju, tas būtu beigās trešais vienkāršākais variants. Tā, nu labi, paldies. Šķiet, ka jautājumu vairāk nav. Tad... Beigsim semināru. Paldies Ivetai un paldies Sigvardam par dalību. Man ļoti patika. Tā kā es ceru, ka varbūt vēl kādreiz tiksimies kādā citā seminārā. Jā, Līva, un es arī vēlos teikt paldies, Līva, tev personīgi par ļoti operatīvu atbalstu, ātru komunikāciju un sirsnīgu attieksmi. Paldies, Sigvard, ka tu piedalies sociālā kārtā un ka mēs joprojām sadarbojamies un aicinājums arī visiem noteikti izmantot sadarbības spēku un vienmēr no 100 mēģinājumiem viens izdosies. Un tas ir tā vērts, ja? Un tiem kolēģiem, kuri mēģināja no Sigvarda arī kaut kāds kontakts iegūt, noteikti uzrakstiet, jo Sigvards ir viens no retajiem. Ratajiem man zināmajiem uzņēmējiem, kurš ir ļoti, ļoti atvērts padalīties. Un tā ir arī īstenībā kultūras un arī brieduma pazīme, ka mēs esam gatavi padalīties. Tā kā es visiem novēru priecīgus svētkus, vēlreiz liels paldies un tiekamies drīz. Ja? Atā! Jā. Atā! Atā! Atā!